Ar mums kopā Agri Sajols Agri apsveic ar uzvaru 6. spēlē visā sērijā Latvijas Zelts. Mogo komandē tev, kad pēdējo reizi ieguv Latvijas Zelts? Nekad. Šis ir vispār pirmais fināls, ko es vinnēju savā karjerā. Cik jā, diezgan ilgi ir spēlēts, bet Ukrainā finālā laikam spēlēja, bet zaudēja. Bet Zelts pirmais karjerā. Tad šī noteikti vērtīga medaļa. Nu jā. Cīnījāmies kārtīgi, lai viņi dabūtu. Viegli nebija. Bet... Tavā skatījumā, kas notika pretiniekiem Kurbedam šinī spēlē? Nu, viņiem bija svarīga spēle, viņi dega 2-3, viņiem vajadzēja iziet kārtīgi motivētiem, 0-5 viņi zaudē. Nu, 0-5 varbūt tas tā neatspoguļo varbūt pašu spēli. Mums izdevās gūt vārtus un viņiem nebija variants, viņiem bija jāsāk iet uz priekšu. Parādījās kaut kāda cauruma aizsardzībā un no tā arī laikam tas rezultāts savādāk. Tā spēle bija līdzīga tā kā visas pārējās spēlēs. Sērijas gaitā jūs mainījāt vārdsargs Kazāna un Anču. Tas bija, tagad var atklāt pēc sērijas. Tas bija apzināti, lai maldinātu Kurbedu vai treneru taktika savā pusē? Lai tur vispār nekā nebija no pirmās sezonas spēles. Viņi dalīja vārdus vienu spēli, spēlēja Anču otru Kazānos. Nekā vispār nebija. Man liekas, Sanču nospēlēja divas pēc kārtas, jo Reņam bija trauma kaut kāda, bet savādāk nekā vispār. Pirmais gads klubam virslīgā zelta medaļas. Nu, veiksme, tu kaut kur var pieminēt vēl kaut ko, lai gan regulāro vinējāt. Objektīvi esat spēcīgi. Nu, trīs, gan Liepāja, gan Kurbats, man liekas, apmēram vienu līmeņu. Nu, nezinu, paveicās varbūt. Nezinu, taktiski kaut kur labāk gāja, bet nu jā, sasniegums labs priekš pirmam gadam. Izņemot zelta medaļu, ko vēl var uzsvērt šajā sezonā? Pašam, par ko vēl gandarījums? Gandarījums, nu jā, jauna komanda sanācām. Daudz šķēļi nebija kopā spēlējuši, bet kaut kā sākumā mums viegli negāja, bet lēnā garā izveidojās labs kolektīvs. Un tā, nu, mēs uzņēmām to tempu un beigas sanāca vēl labāks. Paldies, lai veicas!